Kā zināms, pilsētas lielajā komunālajā saimniecībā ir arī ne tik lieli darbi. Vien reti, kad izdodas rast laiku, lai savestu kārtībā šos sīkumus, jo tiem nevienmēr pietiek naudas. Taču visbiežāk tie nosaka, vai pilsēta izskatās sakopta vai gluži pretēji. Piemēram, kāpnes. Savulaik tās tika ierīkotas, lai pilsētniekiem būtu vieglāk nokāpt vai uzkāpt līdz mājām, pāriet pāri ceļam, šķērsot dambi, taču gadiem ejot tās vai nu sabruka, vai arī radās nepieciešamība uzbūvēt jaunas tās vietās, kur cilvēki ir ieminuši taciņas. Pilsētnieki lūdz, lai situācija tiktu uzlabota, un to, ka viņu vēlmes ir pamatotas, apstiprina arī komunālās saimniecības pārvaldes speciālistu apsekošanas rezultāti. Šogad pašvaldība ir piešķīrusi līdzekļus jau esošo kāpņu remontam un jaunu būvniecībai. Pašlaik celtniecības darbi tiek veikti pie mājām Butļerova ielā 8 un 10 Ķīmiķu mikrorajonā. Butļerova 8 kāpnēm tiek mainīts betona segums, bet pie mājas Butļerova 10 diemžēl kāpņu stāvoklis bija ļoti bedīgs un tur vecā konstrukcija tika nojaukta un tiks uzbūvētas jaunas kāpnes. Pēc vietējo iedzīvotāju lūguma pie Gubišas ezera jaunbūvē jau ir uzceltas jaunas kāpnes. Vēl viens kāpnes burtiski no jauna tika uzbūvētas no trotuāra vienības ielā līdz tec 1. Tagad blakus tiek būvētas papildu kāpnes, ko varētu izmantot vecāki ar bērnu ratiņiem, velspēdisti un invalīdi ratiņkrēslos. Patreiz notiek būvniecība metaliskas konstrukcijas, šobrīd notiek pamatu izbūve, lai uzstādītu to metalisko konstrukciju. Tas pandas būs ar tādiem slipimiem, lai invalīds patstāvīgi bez palīdzības var uzkāpt augšā un arī nobraukt. Komunālās saimniecības darbinieki cer, ka tuvākajā nākotnē par Eiropas fondu līdzekļiem izdosies pielāgot pilsētniekiem, gan veseliem, gan invalīdiem, esošos tiltus. Pie gāju tiltā, kurš ir pāri dzelzceļam stacijas ielā, tur tad patreiz notiek projektēšanas darbi un tur arī tiek projektēts pandus, lai varētu uzbraukt gan ar ritenī, gan ar invalīdā rātiņiem. Ar aizrādījumiem vai saviem piedāvājumiem par kāpņu stāvokli kādā no mikrorajoniem, kā arī par nepieciešamību uzbūvēt papildus kāpnes, pilsētnieki var vērsties Daugavpils pilsētas domes komunālās saimniecības pārvaldē.